Mēs sāksim ar tevu muzikālo intro? Man īsti nav šobrīd tā... Kaut kādu old school-ego mēģinu atcerēties, kas bija agrāk modē. Čipa Offspring? Kaut ko tādu? Kas tajā laikā bija? To es neatceros. Tad mums nebūs muzikālā intro. Mums nebūs muzikālā intro šodien. Nu labi, tad mēs tā arī sākam. Toms Prāvnieks, Kaspars Divinskis, Face of Podcasts, Rewatchables, otrā epizode. Nu ir tas laiks. Mēs solījām reiz mēnesī taisīt Rewatchables. Man ienāca ziņa, ka mums vajadzētu uztaisīt top mūsu 5 labākie, ar mūsu piedāvājumiem. Labākie solījumi, kas ir neizpildīts šobrīd. Jā, tāda versija ar bija. Ar 5 būs pamaz. Top 15! Bet katrā ziņā šodien mēs maucam Rewatchables sēriju. Mēs esam veltījuši laiku un noskatījušies veco labo hokeja spēli. Latvija, Krievija, 2000. Gads, pasaules čempionāts, Sankt Pēterburga. Tagad, es domāju, mēs iedodam skatītājiem, klausītājiem nu, tādu 10-15 sekundžu logu izdomāt, ko viņi darīs. Es tagad noskatos Latviju, Krieviju un tad es klausīšos, ko viņi stāst un runāsies. Vai es klausos, ko viņi stāst un runājās un tad izdomāju, es gribu skatīties to spēli vai negribu skatīties to spēli. Nē, nu tas nav klusumbrīd. 15 sekundes klusumbrīd. Ā, nē, tad jau tagad šitajā laikā bija jāizdomā. Timers tagad visu laiku griežās. Tagad bija jādomā. Tur bija nost, vai tu... Jā. Bet tu vari kā fonā arī ielikt, ja tu gribi to spēli. Zini, kā tev ir, nu, tā kā... Tad tu vari fonā ielikt, un tad jau klausies. Es neieteiktu. Kāpēc? Kāpēc neieteiktu? Fonā es neieteiktu. Ja skatās Latviju, var nospoilot kaut ko. Ja skatās Latviju, Krieviju, tad ir full attention. Pilnā, tad ir jāklausās. Jo komentēšana arī ir cienīga. Vai ne? Jā. Gunārs Jākapsons. Gunārs Jākapsons. Vienītī Mauts. Mauts vienītī. Labi, laiks ir pagājis. Es ceru, ka jūs savus lēmumus bijāt pieņēmuši, ja jūs nopauzējāt, noskatījāties spēli. Cool, vai ne? Ja jūs turpinat mūs klausīties, nu tu metamies iekšā. Tātad 2000. Gads pasaules čempionāts Krievijā, Sankt Pēterburgā. Mēs esam tikuši ārā no grupas. Sākumā vispār, man liekas, parunājam par to kontekstu. Konteksts, tātad 99. Gads, principā jāsāk jau ar to ar ceļu uz pasaules čempionātu. Tātad ģemēs atgādam 2000. Gads, pasaules čempionāts, ne pirmo gadu jau esam elites divīzijā, bet tajā pašā laikā, tajā brīdī mēs tā kā ne līdz galam esam elites divīzijā. Jo 99. Pēc tās īpatnējās izspēles sistēmas mēs, principā, viņu pametām uz kādu mēs laiku. Uz pāris mēnešiem bijām izlidojuši ārā no elites divīzijas. Bet tu esi izlidojis, tas nenozīmē to, ka tu nākamgad nespēlē. Tur tā kaut kāda kvalifikācija. Absolūti jocīga sistēma, kādam patika, kādam nepatika, bet šī laika sistēma, patiesībā, man šķiet, ir bišķi garšīgāka nekā tālāk. Nu jā, principā, mēs esam izlidojuši. Sanāk kā Beresņevs, kas bija iepriekš treneris, uzrakstīja atlūgumu. Nu, izlasēja, neizdevās izdarīt. Pēc 99. Gada pasaules čempionāta sekoja atlūgums. Jā, jāmeklē treneris. Treneris tika meklēts vasarā un kā tam arī vajadzētu būt. Pagaidu, un es īstenībā es pat biju pierakstījis. Pagaidu, bišķiņ sekundi. Tos divus kandidātus vienīgus. Jā, jo bija tikai divi cilvēki tikai pieteicās uz darbu Latvijas. Pa īstam izlasē. Viens tikai bija. Un pa īstam viens. Vasiļevs bija vienīgais, kas pieteicās, ne pagaidu, bija otrs arī, es kaut kur biju pierakstījis. Klinčovs, jā, bet tas Klinčova pieteikums esot bijis, nu tāds. Nu, tad kad tu ir kaut kur iepirkums, tev ir sava firma, čomam ir līdzīga firma. Un jūs sarunājat, ka nu, tur vajag vismaz divus pieteikumus, manējais būs normāls, tu uztais ķeksījuši pēc savējo, lai viņš ir sūtīgāks kā manējais, izvēlēsies manējo, un tad jau mēs savā starpā tiksim galā. Tehniķim Rikārdam nav kaut kāda pieredze šādos jautājumos? Par iepirkumiem? Jā. Viss ir godīgi, maksāja nodokļus, gaidz dīkstāvs pabalst arī savam uzņēmumam. Lūdzu, valdība, izdomājiet kaut ko, ka es arī iekļaujos tajā kategorijā. Šo mēs izgriezīsim un ieliksim sociālajos tīklos, arī ietagosim kāriņu. Respektīvi, jā, 99. Gada vasarā Vasiļevs kļūst par Latvijas izlases galveno treneri. Tagad, zini, kas man liekas visdīvainākais tajā? Viņam nav pieredzes līdz tam brīdim, kā galvenajam trenerim nekur pieaugušo hokejā. Karalts Vasiļevs, jā. Viņam Krēfeldē ir pieredze kā asistentam.
Bet zin, kā, kaut kad jau tev ir jābūt. Bet tu spēji iedomāties mūsdienās, kad mēs paņem, mums tagad ir, kāds ir tagad standarts? Mums pēdējie treneri ir bijuši, kas ir NHL saņēmuši balvas kā labākie treneri. Kausu cilātāji, mums ir kausu saņēmē, cilātāji. Tu var iedomāties, ka tagad par Latvijas izlases treneri kļūst kāds, kurš ir bez pieredzes pieaugušo hokejā kā galvenais treneris. Jā, bet redz, atceries, piemēram, to pašu Oļegu Znaroku. Nu, ko viņš pirms izlases bija trenējis? Nu tā, ko viņš bija trenējis? Nu, Latvijas čempionis trenēja jauniešu to komandu Rīga 20. Nu, viņš nāca no U20 izlases, kā galvenais. Nu, jā, viņš nāca tur, nu, zin kā, kā Krefelde asistents pieaugušo hokejā bija Haralds Vasiļevs. Tajā pašā laikā viņš jau sevi bija kā tādu līderi parādījis jau vecajos Dinamo laikos un tā tālāk. Viņam ir tā pieredze un bagāža bija ujujuj kāda vai neliela. Tāpēc es domāju, ka... Kā cilvēkam hokejā, protams, jā, pieredze, domāju, bagāža un nu, kaut kādā mērā jau droši vien arī tas pasaules redzējums dzīvojot Vācijā, viņam bija lielāks un nu, krietni savādāks nekā cilvēkiem. Atceramies vēl vienu lietu. Kiros Lipmans. Jā. Kiros Lipmans. Kiros Lipmans, un tur jau katrs peso tiek skaitīts. Kur jāizmaksā, jāpaņā vai ne. Tā kā es domāju, ka tur arī tas bija arguments. Un beigās jau tāpat tā sanāca, kā bija ar Klinčovu kopā, jo viņš strādā. Jā, Klinčovs bija viņam palīgs. Tā kā, nē, paņēma Vasiļevu, patiesībā tas bija, manuprāt, vispār Latvijas tāds hokeja pagrieziena punkts. Tas bija tik svarīgs lēmums, un tā vasara bija tik nežēlīgi nozīmīgi patiesībā, ja mēs skatāmies uz Latvijas hokeju, jo tad bija tāda nopietna kadru maiņa tajā brīdī nacionalitātes. Tāds pavērsiens arī. Tur pacēlās nacionalitātes jautājumi, jā, jo, nu, man liekas, paralēli arī, ja jūs noskatāties Latviju-Krieviju hokeja spēli, raidījums Latvijas hokeja zelta mirkļi, kas arī YouTube ir pieejams brīvā formātā, ņemat ķera tēdat, skatāties, garšojat par 2000. Gadu arī noskatāties, nu, pie viena komplektā, man liekas, labi saiet kopā, un tur, nu, pacēlās tas, nu, pirmās Vasiļevs bija pirmais treneris, kur uzrunas treniņi notika latviešu valodā. Nu, teorijā bija arī Balderis pašā sākumā. Nu, jā, nu pašā sākumā bija Bet, Balderis, jā. Bet tāds kārtīgi, kad jau izlases bija kārtīgi izveidojusies, tad, jā, Haralds Vasiļevs savu patriotismu nāk iekšā un beidz. Es atceros, man nav daudz sanācis viņu satikties, bet bija viņš Vācijā čempionātās 2017. Gadā. Es komentēju ar Herbertu, un tās jau var braukāt uz visām spēlēm, viņš bija čempion. Nu, viņš tā, ka viņš dzīvoja arēnā, mēs pat vairāk pa mani. Un, nu, viņam tas nacionālais gars iekšā ir, Jā, viņam bija ļoti daudz labi izteicījumi par kaimiņu nāciju arī. Nu, un tad uzreiz arī jāpasaka, atnāca Vasiļevs aizgājis Naruks. Tur nebija varianti. Tur nebija varianti. Bet, nu, viņam bija jānāk kā. Viņš atnāca kā tas, ko tu pieminē, kā asistents iepriekš strādāt. Naruks, viņš atnāk Vasiļevs. Jā, pilnīgi vienalga, kas tāds Vasiļevs ir, vai ne? Nu, lūk, un tajā brīdī jau tā autoritāte arī bija jādabū Vasiļevam. Un viņš to izdarīja. Viņš to izdarīja, un viņam vajadzēja aizvākt Znaroku prom, jo viņam bija jāvad izlase. Bet ja būs Znaroks, ja tad viņš nevarēs Znaroks vada izlase. To mēs atceramies ar brīnišķīgajām sarunām, kas ir ierakstīts, kā Znaroks ar Beresņevu, piemēram, runā, un kad ir nonāk pie soliņa, tad kurš ko vada un kurš ko runā. Cīkšu video kaut kur klejo, var pameklēt internetā. Un Vasiļevs izdarīja ļoti labu taktisku gājienu, tādā ziņā, nu, vai nu viņš, vai nu es, tad, nu, kurš ko trenēs. Viņš citādāk viņam nebūtu bijis jēga tur atrasties. Un līdz ar to drusiņi arī iekustināja to, kurš grib spēlēt izlasē un kurš negrib spēlēt izlasē, jo bija... Čudinos laikam bija tas, kurš Čudinos nespēlēja bija, Čudinos reāli beigās, tas sausais atlikums bija tāds, ka Čudinos bija vienīgais, kurš nespēlēja izlasē, Jā. Kā pamatojumi sakot, nav oļaks, es nespēlēšu. Jā, nu lūk, un tad bišķiņ arī izkristalizējās, kurš grib spēlēt, pārstāvēt Latvijas izlases. Jo tomēr mēs skatāmies Latvijas izlases sastāvu jau palicot drusciņus priekš uz pasaules čempionātu. Nu, mums tur ir vairāki kungi, kas pat Latvijā nav dzimuši. Jā, tas pats Pantelejevs, Kerčs, Fandujs, Beļauskis nav Latvijā dzimuši. Maticins no Čerepovecas un vēl viens otrs, bet tad jau arī daudzi tie, kas ir dzimuši Latvijā, bet viņiem ir ļoti spēcīgas krievas saknes, un tad bija jāsaprot, kurš ir gatavs pārstāvēt Latvijas izlases. Nu, te jau izkristalizējās tas, man liekas, super gājiens, un tas iegriez bišķiņ citādākā gultnē. Visu Latvijas hokeju, tas viens gājiens ar Znaroku. Jā, nu,
Bet tas arī uzreiz pašam Vasiļevam, nu, tur arī sākās saknes problēmām, kas sakos pāris gadus vēlāk, bet to mēs droši vien varbūt kādreiz citreiz apspriedīsim, vai ne? Nu, droši vien kā apspriedīsim kādreiz citreiz, bet visam ir sava cena. Mēs varam tikai teikt paldies Vasiļevam. Pilnīgi noteikti, bet ok, un tad Vasiļevam tas pirmais iznāciens ir, pirms mēs vēl nonākam pie Latvijas-Krievijas spēles, ir tā Sheffield kvalifikācija, tā dīvainā, kur es atrodos tajā brīdī, es galīgi nesaprotu, kas tas ir un kā tas mēs ir. Esam izkrituši, bet mēs tā kā tomēr vēl varam. Mēs esam izkrituši, bet mēs tā kā tūliņi būsim atpakaļ, ok. Pāris pasaulē, pāris spēles. Spēles nerāda, es atrodos, ka spēles es klausījos Latvijas radio, jo spēles nerādīja. Bildi no Sheffieldas netika sūtīt. Tie laika, kad rādžiņā tikai kaut kas bija. Tas bija reāli. Tu zināji, cikos būs Latvijas izlases spēle, Latvijas radio, un aiziet klausies, kas notiek. Un, kad tur bija tas mačs, kur ar britiem laikam ledus ielūza. Tur bija... Spēle tiek apturētā. Jā, tas viss notiek Lielbritānijā. Viss normāli. Pirmo spēli mēs uzvaram 6-3 Kazahstānu. Un nākamās divas spēles ir futbola cienīgas. 2-0-0 no sākuma pret Lielbritāniju 0-0 un pēdējā spēle pret Ukrainu 0-0. Šī ideja kādam ir jāpārprast. Man neviens nekad mūžā nevarēs iestāstīt, ka spēle ar Ukrainu nebija sarunāta. Situācija klausītājiem, skatītājiem. Situācija turnīra tabulā. Tātad piedalās Latvija, Ukraina, Lielbritānija, Kazahstāna. Pasaules čempionātā spēlēs divas komandas no šīm četrām ir palikusi viena spēle turnīrā. Latvijai, Ukrainai un Lielbritānijai uz to brīdi ir vienāds punktu skaits. Lielbritānija visu savu spēles ir aizvadījuši, nav zaudējuši nevienu spēli, bet nav arī uzvarējuši. Viņiem ir trīs neizšķirti. Ja Latvija nospēlē neizšķirti ar Ukrainu, tā kā gan Latvija, gan Ukraina uzvarēja Kazahstānu, gan Latvija, gan Ukraina iet tālāk. Latvija ar Ukrainu, nu, principā neredzēja, tikai dzirdēja. Neredzēja, tikai dzirdēja, jo bija pa radio. Atslidoja 60 minūtes, tablo rāda 0-0, Latvija ar Ukrainu tiek tālāk. Nu, pamēģiniet man kāds iestāstīt, ka tas nebija sarunā. Latvijai 4 punkti, Ukrainai 4 punkti, Lielbritānijai 3 punkti. Lielbritānija nezaudējot nevienu spēli. Brīti rakstīja oficiāli protestu par to, ka tā jā, spēle bija sarunāta. Protests ne tikai apmierināts. Jā, bet trīs spēles, trīs neizšķirt, neviens zaudējums, bet Lielbritānija paliek ārā. Bet tā ir, tev ir kaut kas jāuzvēja, ka ir kaut kur tikt. Lielbritānija atbrauc bijušās PSRS republikas, jā, Latvija, Ukraina, Kazahstāna un izstumjā ārā nabaga Britus. Aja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 j
nav svarīgi, kas Britiem notiek. Bet, nu kā, nu var jau vienmēr teikt tā, nu paši vainīgi, ko viņi Kazakstu nevinēja. Nu vispārie vinēja Kazakstu, viņi nevinēja. Ko jūs te čīkstat? Nu, palielam, jā. Visi vinēja Kazakstānu, izņemot viņus. Jūs nevarējāt, jūs arī netiekāt pasaules čempionāts sēdēt mājās. Līdz ar to tiekam uz pasaules čempionāts. Tiekam uz pasaules čempionāts. Tas bija novembris. Novembra vīdes, kad notika tās spēles. Jā, novembrī bija kvalifikācija un maija sākumā tātad pasaules čempionāts. Nē, tad bija bišķiņ agrāk. Aprīļa beigās jau sākās. Jā, tad vēl aprīļa beigās bija pasaules čempionāti. Tu gribi Latvijas izlases sastāvu vai tu gribi spēles līdz Krievijas mačam rezultāts vienkārši? Es domāju, ka iepazīstamies pirms ar sastāvu, kas, kas mums ir tajā pasaules čempionātā vispār, un pēc tam mēs, protams, arī ķersimies pie maiņām klāt, ka konkrētai spēlē tiksim. Bet pasaules čempionāts Latvijas, sakam ar Latvijas izlases, protams, ko mēs esam aizsūtījuši uz pasaules čempionātu 2000. Gadā. Sākam ar vārdsargu līniju. Ar vienu vienīgo vārdsargu tajā pasaules čempionātā, Artūrs Irb. Jā, un tad vēl treniņos piedalījās Sergejs Numovs un Dmitrijs Žabotinskis. Paldies viņam par treniņu darbu, bet spēlēs kastē tikai Irb. Tā, man liekas, arī bija pirmā reize, es nezinu, vai vienīgā, varbūt arī, ka nav vienīgā. Nu, kad vārdsargs stāv visas spēles. Viens vārdsargs stāv visas spēles. Nu, tur bija arī spēle, divas spēles divās dienās, arču stāvē visas spēles. Nu, bet kad viņš atbrauc uz pasaules čempionātiem, principā, nu, tā tas arī tā vienmēr bija. Tā tas arī vienmēr tā bija lieta kārtība. Bija pāris izņēmumi, varbūt tikai, kad kaut kā citādāk tas viss notiek. Arī aiz cieņas, piemēram, pret Sergeja Naumova, kurš ir tikai 3 gadus jaunāks. Ļoti labs vārdsargs, viņš šobrīd pieprasītākais vārdsargs treneris kontinentālajā hokeja līgā. Bet viņam reāli nepaveicās ar to, ka viņam arču bija blakus. Principā viņam nepavēcās, jo Naumovs patiesībā ir nenovērtētākais vārdsargs iespējas. Šefildā Naumovs mūs starp citu izvilks. Starp citu, jā. Jā, un viņš atskrēja no ASV. Nu, ja mēs no neatceros no kuras līgas. Hokeja līga, jā, tajā brīdī bija. Tajā brīdī vēl tāda bija. Nu, lūk, un Artūrs Irbe, tie bija viņa ziedu gadi. Tieši tas brīdis. Jā, viņš vēl nav spēlējis Stanley Cup finālā, tas būs divus gadus vēlāk, bet nu, viņš ir Karolīnā vārdsargs numar uno. Viņš stāv arī visas spēles tur. Man liekas, ka arī tagad NHL vairs tā nenotiek, jo pasties Irbem
99. gadā 62 spēles. Tā bija... 2000. gadā 75 spēles. 2001. gadā 71 spēle. 2002. 51 un tas ir arī gads, kad viņš tiek Stanley Cup finālā. Stanley Cup finālā gadā viņam jau bija Kevin Weeks jādalās. Jā, tāpatās viņam uzticēja izšķirošās spēles. Bet viņam bija 51 spēle no 82, un viņš it kā dalīja spēles laika ar Kevin Weeksu. Jā, un tur jau daudz, ir daudz spēles, un tā, bet playoffos viņam bija 18. Tagad vairs tā nenotiek, ne? Nav vārtsargs, kas spēlē 70 spēles. Nē, nu ir jau tāda vārtsarga, kas spēlē. Nu, Vasiļ Jevšķin baigi maz, nu, daudz brīvdienas bija agrāk. Nu, nē. Ir jau tā, ka ir izteiktāk pirmie numuri, bet agrāk ar tas pats, nu, Burdērs arī spēlēja savu 77 spēles. Jā, es saku agrāk, bet viņš šajā sezonā... Nu, šajā sezonā, nē, nu kā, nu, Vasiļevskis ir tas, kas spēlē, nu, un savu 60-70 kaut kur varētu arī atrast. Nezinu, man tagad grūti apskatīties, kas šo sezonu ir noticis. Šajā sezonā. Bet jā, bet es atgādināšu, ka šī sezona netika izspēlēta līdz galam, tom, ja tu gadījumā biji piemiršas. Vēl var izspēlēt līdz galam. Vasarā. Skeptiskais Kaspars Dvinskis, kā vienmēr. Bet par tiem ziedu laikiem, jā, tā bija otrā sezona viņam Karolīnā, jo iepriekš viņš Vankuverā dalīja spēli Dallasā. Sanāk, viņš Dallasā bija pirmais latviešu... Hokejists Dallasā? Nu, hokejists, jā, bet es tagad domāju par sportistu. Kā tu Pirms to tam? Domā? Nu, vispār, Ziemeļamerikā Dallasā spēlējošs kāds sportists no Latvijas. Man nenāk prātā neviens, kas mums Irbs tur būtu bijis. Jā, vēlāk tur mums bija Skrastiņš. Nu, teorijā var pievilkt, ka Balders ir pārstāvējis to pašu franšīzi. Nu, nē, nu, tad viņš Minnesotā, tur vispār klimats ir cīs. Bet franšīzi tāpat? Nu, franšīzi tāpat, tas neskaitās. Bet Karolīnas Hurricanes ziedu laikā 75 spēles tajā sezonā, viņš kārsts, principā viņš atbrauc to čempi kārsts. Viņam ir 33 gadi. Jā, viņš 33, leģendārā intervija, kas tam būs, jā. Un viņš perfektā kondīcijā būtība atbrauc, un cipar ar viņam Nacionālajā hokeja līgā 90 proču, tam laikam ļoti ok, 90,6 viņam pat bija 2,5 ripas spēlē, kas arī ļoti faini, labi statistika atbrauc uz pasaules čempi, un atceramies nākamajos divos gados viņš tik playoffā ar Karolīnu, ja, to jau mēs pieminējam. Tā kā viņš atbrauc skars, spēlēja daudz, un tie bija ņem ziedu laiku, jo pirms tam viņš jau minēja Vancouveru, Dallas bija, kur tas spēlsāks bija mazāks, un tas bija tādi, nu, tie uzplaukuma gadi, viņam četri principā bija pēc kārtas. Bet principā Arturs ir viens no diviem NHL hokejistiem, kas pārstāv Latvijas izlases tajā pasaules čempionātā, otrs ir Kārlis Skrasniņš, kurš tad ir Nešvilā, tā, un kas mums tur Kārlim bija ar to sezonu jau, cik viņš bija tur nostabilizējies, tā. Tā viņam īstenībā ir tāda pirmā sezona pilnā NHL. Jau iepriekšējā 99. gada viņš divas spēles nospēlē NHL, bet šitajā sezonā nu, viņš jau ir ar 59 spēlēm. Viņš pamats sastāvā. Viņš ir pamats sastāvā. Milwaukee tika aizsūtījis. Stabils rotācijas spēlētājs. Jā, 50. Sezona sākumā vēl bija AHL Milwaukee, bet... Nu, par viņu kvalitātiem tur šaubu nav, jo viņš iepriekš arī Somijā spēlēs. Somijā labs čempionāts, pēc tam viņš jau nonāk NHL nostabilizējas. Un ar savām īpašībām savu spēli, tur nav variantu, ka viņš nenostabilizētos. Nu, viņš... Tajā laikā jau arī spēja sev parādīt, kā izcils dzels vīrs. Jā, mums principā ir divi NHL spēlētāji tajā pasaules čempionātā. Lai gan! Tas, ka mums ir divi, ir diezgan svarīgi pēc tam kontekstā, kad mēs nonāksim, cik Krievijai bija NHL spēlētāji. Jā, tur Krievijai drusku cits stāsts. Bet ja mēs paskatāmies vispār to izlasti, mums bija 8 spēlētāji, kas ir nospēlējuši vismaz kaut kādu laiku, kaut kādas spēles Nacionālajā hokeja līgā. Tā ir vēl viens. Un mums gan Kerčs ir spēlējis 94. Gadā, Vītoliņš, Ignāķevs, jā, ir spēlējuši Nacionālajā hokeja līgā. Vasiļevs Herberts, starp citu arī. Nu, ne, tīri tehniski viņš arī skaitījās tajā brīdī, man liekas. NHL špīlērs, viņš tur arī mīcēja. Uz to brīdi, man liekas... Vēl Pantiļējos ir iepriekš spēlējis 96. Gadā, nu, tad attiecīgi jās Krastiņš un tā tālāk. Bet atcerēs, ka Herberts Vasiļevs pievienojās izlasēji, man liekas, tikai uz ceturdaļfinālu. Nu, jā. Tā ir vēl viena tāda interesanta nianse, kad sākās ceturdaļfināli, tu varēji pieteikt 5 jaunus hokejistus. Un, ja mēs ticam Latvijas hokeja zelta mirkļiem, šim brīnišķīgajam raidījumam, tad mūsu izlases vadība to uzzināja nu, dienu pirms ceturdaļfināla. Savainotie netrūka, bet nu, nebija jau īsti ko pasaukt, jo nu, neviens īsti tā formā neuzturēja. Baudīja, kā nu baudīja savu dzīvi, jo izlasē nebija tikuši. Kam tu gatavosies? Nu, jā, nu, tagad drusku citādāks tas formāts, mēs redzam pasaules čempionātos. Kad viņi notika. Tagad nolikumi, man liekas, zin visi, tā kā sākās turnīrs. Nu, tagad viss ir kārtībā. Tagad to viss ir kārtībā. Jā, starp citu, tajā gadā Herbim bija 7 spēles NHL. Jā, bet kas ir interesantākais ar to, tā gada sastāvu
pirmo reizi, man liekas, tā riktīgi, riktīgi jaunais tiek iesaistīts. Ja tu pat sāc meklēt attaisnojumus pagaidu, kāpēc un kas viņš tāds ir? Mēs, protams, tagad zinām, ka tas ir pēc tam ilgadējs Latvijas izlases spēlētājs un vērtība Jānis Sprukts. Somijas čempions, Latvijas čempions un arī Itālijas čempions. Un arī viens arī no tiem, kas arī NHL ir uzspēlējis. Tu viņu tajā savā astotniekā ieskaitīji? Kurā astotniekā? Nu, tu teici, jā, ka mums ir astotnieks. Viņš pēc tam, nu, es saku tie, ka es teicu tos, kas bija spēlējuši. Viņš jau pēc tam spēlēja tikai. Viņš arī līdz tam līmenim nonāka, bet, nu, vispār, jāatskaita, nu, tas ir arī, kā skatās, jāatskaita Znarokču Dino un, nu, Žoltoku un, nu, kas vēl, kas ir tādi, kas nav? Nu, manā galvā, nu, liekas, ka tas arī ir. Tas nē, nu, tu optimāliem arī, nu, Sants Ozoliņš, protams, ir. Nu, Sants Ozoliņš, jā, bet Sants Ozoliņš tajā laikā te bija, te nebija. Jā, Kaspar? Viskārtībā, mēs nedaudz aizrījos. Jā. Es skatu, viss tas, kur viņš visvairāk nebija, tas bija Čempis Prāgā. kur klīda leģendas. Labi, pie tā mēs arī kaut kad vēl nonāksim. Jo izskatās, ka vīrus laiks būs pietiekami ilgs, lai mēs izskatītu arī tās spēles. Būs daudz spēles, kuras apskatījies. Ai, labi, mēs baigi lēnam savādāk, ka ejam uz priekšu. Davai, tātad, es pateikšu tos rezultātus, kā čempionāts ir gājis līdz tam sākumā Latvijas izlasē. Ja? Tad mēs caur sastāvām vairs neejam. Detalā. Nu, pēc... Anivēti, tiksim, uz Krievijas spēlē iziesim ar caur sastāvām. Labi, nu, labi. Neejam, jā, jā, jā. Tātad, pirmā spēle ar Zviedriem 1-3, kā ir, tā ir. Beļauskas iemet vienu golu, tad Baltkrievas uzvilkām 6-3, un tur bija tā Beļauska piruēta. Tas ir viens un atceramies, Beļauskas ir dzimis Baltkrievijā Vitebskā, tā kā viņš pret savējiem savā ziņā ir iemet. Tas bija svarīgi viņa. Tas ir svarīgi. Vēl viens pilnīgi nesvarīgs. Labi, nē, to es neteikšu. Ko? Nē, pilnīgi nesvarīgi un nesaistīt ar hokeju faktu, bet labāk nē. Un Vitebsku, bet nē. Ko saviem braucieni. Tur uz baigajās auzās var iebraukt. Un tad mēs paņemam Ukrainu. Tas bija tas vēl vecais labais formāts, kad, nu, tas gan bija laikam pēc tam nākamajos gados, kad Latvijas izlase, nu, uz čempionātu brauc, tā kā mums ir jāuzvar viena spēle. Bet, es zinu, bet tas gads bija drusku citādāk. Nē, labi, mēs braucām, uzvarēt vienu spēlē neizkrist, bet tas gads bija to, ka... Nē, es saku, šitās gads tā kā bija bišķi citādāk. Citādāk, jo mums bija grupa bija. Kas? Baltkrievi un Ukraiņi? Šitiem mēs varam spēlēt. Nu, tikai Zviedri grupā. Nu, Zviedriem jau varam mēs forši nospēlēt. Tu jau teici 1-3, tur Belārus uzvilkām, un tad Ukraiņas beigās arī. 10 000 skatītāju klātienē. Ukraina, Latvija. Nereāli. Tagad arēna varbūt mēs tagad varētu. Uz Latviju, Ukraina? Jā. Jautājums, kas pa spēlē? Nu, ja tas ir pasaules čempions. Pasaules čempions ir varētu. Protams, ja tas ir kvalifikācija arī. Jā, un tas ir arī laiks, kad ir tā, nu, tur arī bija reāli fantiem. Nu, man liekas, ka tie visi desmit tūkstoši noteikti nebija latvieši, bet, nu, 5 bija, ne? Nu, grupu, nu tas jā, nu, tas formāts arī palīdzēja tam, kas pirmajām spēlēm ir ļoti daudz līdzutēji, un pēc tam viņi bišku pazūda nu, vēlāk. Tad viņi sāka atbirt. Nu, tā kā doties mājās, jo tas arī bija tāds stils tajā laikā hokeja līdzjutējiem, tu brauc uz apašgrupu turnīru, un tad tev ir biļete uz mājām. Jā, bet saprot, bet tas formāts tajā laikā arī principā pieprasīja to darīt, tāpēc, ka tu jau nezini, tu vai tava komanda spēlēs tālāk, jā. Un kurā pilsētā viņi to darīs tālāk, tāpēc, labi, te Sanktpēterburgā visu notiks Sanktpēterburgā abās arēnās, bet, piemēram, nezinu, uz citiem čempionātiem sāc Bratislavā pabeidz Košicē, to es nobukoju Bratislavā divām nedēļām viesnīcas. Ko tu tur skatīsies tagad? Nu, tā ir, tāpēc tas formāts labi, ka ir izjaukts un ir 8 komandas grupā tagad. Tu vari plānot to savu braucienu jebkurā brīdī. Jā, ok, bet ko Krievijas izlase izdarīja tajā turnīrā? Tā, Krievi tātad līdz... Viņi izčakarē. Viņi izčakarē. Savu mājas čempionātu. Viņi pamatīgi izčakarē savu mājas čempionātu, jā. Bet Krievu arī... grupa, Krievu grupa, jā. No, ok. ASV, Šveice, Francija. Mēs paskatāmies uz grupu, Krievija pirmā, ASV otrā, jābūt Šveica trešā, Francija ceturtā. Realitāte? Krieva bija trešā. Krieva jau tajā grupā ierīja 2 spēles, Amerikai 0-3, Šveicē 2-3. Nu, čempi it kā sāka labi 8-1, sabradāja Franciju. Bet sausā zaudēt amerikāņiem Krievijā, Krievam to redzēt savā mājā. Un viņiem likās, ka tās jau bija lielas šausmas. Zaudēt Šveicē, kas nu būs? Bet tas nebija trakākais. Tas nebija trakākais Krievijai. Jo un uzreiz nākamā fāze, tad arī ir tā spēle Latvija-Krievija. Principā Krieviem vairs nav, kur īsti atkāpties.
Nu, viņi zaudē, viņi pabeidz. Ja viņi zaudē, viņiem turnīrs pa lielam, viss. Viņi nevar izkļūt no grupas ārā. Ja viņi ienāca, ja viņi jau sanāk, ka viņi ienāca tajā otrajā kārtā. Ar diviem zāģiem, ar nulu punktiem. Viņi nāca līdz tikai tās spēles un komandas, kuras ir tikuši otrajā fāzē. Tātad krievi nāk ar nulīti iekšā, Latvija nāk jau ar punktiņiem iekšā diviem punktiem. Viss ir kā forši ir. Nu, lūk, un tā ir tieši pirmā spēle nākošajā kārtā. Spēle Sanktpēterburgā. 5. maijs 16:30 pēc vietējā laika. Droši vien pēc vietējā laika. Nē, pēc vietējā, jā. Jā. Neizpārdotā arēnā. 7000 skatītāji tikai. Tur sarežģīt, jo spēlē sākoties noteikti nebija pat 5000. Un viņi sākoties sanāca. Spēlē izskatījās, kad ir tukša arēna. Tukša arēna. Tukša arēna. Tur toreiz arī bija spekulantu problēmas un viss, un to krievi īsmā diezgan švaki viņiem tur gāja tajā pasaules čempijā. Bet jā, arēna bija samērā tukša. Krievijā visa tā situācija par un ap čempi likās, nu tā un šī tā, bet skatrs, ka viņi nu, neticēja tam, ka viņi neizkļūs no grupas ārā arī līdz 4. Finālam. Pusfināls bija tā kā absolūtais minimums. Nē, tas, ka nē, vienkārši sākās otrā tūra, un tā viņi domāja, okay, labi, vinnēsim, kas tur mums jāvinē. Jā. Latvija-Baltkrievija jāvinē. Latvija-Baltkrievija jāvinē, jāvinē kā minimums, un pēc tam jau vinnēsim ar tos pažus zviedrus beigās. Ieskriesies, komanda ieskriesies turnīra gaitā, nu tad bieži vien lielajām komandām ir šis arguments. Jo, krieviem bija tas pats. Tagad, principā, jāatcerās, cik es teicu, mums bija divi NHL džeki, jā? Jā. Krieviem bija 13 NHL veči. Un nevis vienkārši NHL veči, bet zvaigznes. Tā brīža hokeja zvaigznes. Man liekas, ka Krievijas izlasē tas bija spilgtākais sastāvs līdz tam brīdim noteikti. Pilnīgi noteikti. Jo iepriekšējos gados tur kaut kas, kaut kā, bet šis ir čempions mājā. Iepriekšējos čempionās viņi arī, starp citu, nebija tikuši līdz ceturtdaļu finālam, bet tad viņiem norīt tas sastāvs nu, bija vairāk no vietējo, no Krievijas līdz hokejistiem. Bet šitien ir 13 džeki no NHL plus Jašins. Kurus nepieskaitīja pie NHL, jo viņš to sezonu nespēlēja. Viņam bija savā čakarēšanās ar Otelu. Tas ir ar tāds baigi zaudabīgs stāsts. Viņam ir līgums, bet viņš bija izdomājis, ka viņš nespēlēs, ka viņam nav jāspēlē. Tā laika līguma ir vispār kaut kas ļoti interesants, kā viņi ir slēgt. Jo Jašins pēc tam arī noslēdza super mega līgumu ar New York Islanders, kas ilgi, man liekas, bija masīvākais līgums hokeja pasaulē noteikti. Un ir Jašins, kas ir principā 14. džeks, nu arī kā zvaigzni, superzvaigzni tā brīža vēl pie tam pasaules hokeja. Un vārtos Iļbris Galavs, kas vēl ir ļoti jauns. Krievijas superlīgas vārtsargs tā brīža. Viņš ir tā brīža Krievijas superlīgas vārtsargs, bet nu, viņš būs diezgan stabila vērtība nacionālajā hokeja līgā vēlāk. Nu, uz papīra tā ir noteikti stiprākā tā gada izlase, bet uz papīra, jo uz ledus tā bija miskast. Viņa spēlēja miskas. Spēle bija absolūta, principā mēs varam teikt spēle, no Krievijas puses bija absolūta miskas. Jo pirmā, principā, ja tu skaties to spēli, mēs reizam paliku tādu īsu rezumē par trešdaļām. Krievija ar katru periodu spēlēja labāk. Jā. Viņa spēlēja labāk Jā. Ar katru periodu, bet tas pirmais periods bija absolūti tad, kad tev saka, nu uz vienas slīdas apslīdosim. Viņi iznāca negatavi, nenoskaņojušies. Kā lielas zvaigznes pret amatieriem. Nu, ka mēs pārslidosim, paskatīsimies. Un tas, ka pirmajā periodā, piemēram, Latvija neiemeta golu, strādāja daudz labāk, visai Latvijas izlasē par to, kas notika arī spēlē tālāk. Jo tas būtu palīdzējis drošiem pretniekam drusiņu. Ātrāk sākt spēlēt. Jo... Bet pirmais periods bija tik vienmuši, lēns, un nu, tur tā un šitā, un tur ņiži visi var tur lausties un bīdīties un ņemties. Un krievi izskatījās, kam izskast. Viņi izskatījās, kā mēs, kas arī spēlē pret Latviju, īpaši jau pirmajā periodā. Jo, ja tā pavisam godīgi, es ieteiktu, ja kāds tagad to spēli grib noskatīties, sāc no otrā perioda. Pirmajā periodā, tici man, neko garām nepalaidīs. Nē, konteksta ziņā. Ne, konteksta ziņā, protams, tas tā kā palīdz. Uzmet vienu acu to pirmo periodu, kad tu redzi divu cīņu. Nav, krievu kontaktā praktiski neiet. Labi, tur kaut kādu norādījumu Latvijā, bet tas pirmais periods ir. Vēl kas man likās jocīgi par pirmo periodu, ka labi, Latvija pats spēlēja samērā pasīvi. Mēs arī nebijām laikam gatavi tik briesmīgai Krievijas spēlē, bet mēs bijām pietiekami organizēti. Jo mēs jāgātiski izlikām pilnīgi otro numuru. Haralds es ļoti zināja, ko mēs gribam darīt tajā spēlē, nospēlēt disciplinēt. Un kā viņš pats arī teica, ņēmām piemēram no vecā Rīgas Dinamo, kā spēlēt pret CSKA. Jā, tie bija Haralds vārds uzreiz. Tas bija perfekts salīdzinājums, un viņš zināja, kā vinnē to CSKA. Ok, bet labi, vēl pavisam ātri par tiem virnējumiem, kas mūsējiem ir. Jo es tev gribu paprasīt, kura mums ir spēcīgākā mājaņa? Tā, par uzbrucēju. Par uzbrucēju trīniekiem. Uzbrucēju plūsmas. Nonāksim arī līdz plūsmam. Tātad,
Mums ir pirmā maiņa Pantiļejevs, Vitoliņš Tambijevs, tad mums ir Opuļskis, Semjonovs, Ņiživīs, un trešā maiņa ir Beļauskas, Fanduļš, Kerčs. Kur maiņa ir spēcīgākā? Kur ir trieciena maiņa? Tu ceturto nenosauc. Nu, labi. Nu, kārtībai jābūt, ko tu iedomājies? Tā? Artis Abels. Tā, kas mums vēl tur bija Aigars Ciprus. Nu, Sergejs Seņins. Jā, Sergejs Seņins. Nu, vēl kā... Nu, kā 13. Uzbrucējs Jānis Sprukts. Jā, ne, nu skaidrs, ka trešā maiņa ir tā skanošākā maiņa. Beļauskis, tas bija viņa čempionāts pirmkārt. Tas bija viņa čempionāts. Viņa fandu ir labu saikni atrunu. Vispār tā, nu, tāda krieviska trešā maiņa ar Sašu Ņiševī. Maticins arī... aizsardzībā vēl? Jā, nu, tur, zin kā, aizsarga arī pielāgojās tajā situācijā. Un Rodžers. Jā, tur trī. Nu, mums bija 7 aizsarga pieteikumā. Bija Sējas Krastiņš, Bondarevs, Ignaķevs, Maticins Laviņš un Tribunasovs kā 7. Nu, viņa tāda labu saikni atrada. Visi smuki spēlēja tur Ņiživīs. Vispār tur tamborēja visiem cauri un arī ir... sodas sev pelnīja. Tas, kas man iekrit acīs, ka tas trīs maiņas, tad, kad viņas bija uz ledus, nelikās, ka kaut kas mainās. Fu, Ņiživīs bija Kerčis, tā kā pārtais. Kerčis tajā maiņā. Nelikās, ka kaut kas mainās. Tev tā nebija pēcgarša. Nu, tā spēle noskatoties, tā domāju, tā, kas bija uz ledus, kas īsti notika. Nu, ka viss bija super vienādi līdzīgi un likās, ka tiešām meistarības ziņā tās trīs maiņas ir ļoti, ļoti, ļoti... Pilnīgi līdzīgas. Jā, pilnīgi līdzīgas. Katrai varbūt savu tā odziņa klāt. Vitoliņš pirmajā maiņā. Komandas kapteins, kas spēlē traumu. Vitoliņam, starp citu, pirmais čempionāts kā kapteinim. Nu, viņu iecēla kā kapteini, jā. Un pirmo reizi Lepin. Arī vienpersoniski to izdarīja treners. Pilnīgi normāli spēlēt, Pantiļejevs tam bija jau. Bet es saku, jā, tās mājas tiešām ļoti līdzvērtīgas. Bāt, Kerču pauzes. Mm. Nā, pie tā mēs arī vēl pieģersimies klāt. Bet, nē, tiešām trīs līdzīgas maiņas, un ceturtā maiņa var patiesībā nekrit ārā no Ciprus, tomēr galu galā, kur viņš spēlējis. Vai ne, Sēģiņins arī savu pienesumu abos samērā jauns tajā laikā, ļoti jauns, pat teiksim tā. Tās maiņas izskatās pietiekami līdzvērtīgas, īpaši pirmās trīs. Jā. To es arī tur es pilnībā piekrītu, ka tās trīs maiņas bija... ļoti vienādas un... Jo tu lietu to visu uz papīru, izstāsti tik ļoti tās labs sabalansēts sastāvs. Nu, arī aizsardzība skatoties cauri. Mums ir pieredzējis ar jaunāku, visi trīs mājas arī pieredzējuši spēlētājs pats Ignaķevs, piemēram, Nacionāla hokeja līga tur apošņājas un izgaršojas bija, vai ne, Laviņš Maticins pieredzējis un jaunāks hokejas Sējais, Krastiņš. Nu, tur tā kombinācija, pats bā, Vasiļevs ļoti labi jūta, kam, ar ko ir jābūt kopā. To mēs varējām redzēt, ka neviens nekrit būtībā visas tās spēles laikā, neviens nekrit ārā no savas sistēmas. Ja liekas, ka Vasiļevs visu perfekti jūta, tad uz otru komandu tiltiņa Jakuševs... Viņš neko nevadīja tur. Viņš nejūta, neko viņš nevadīja. Jo, nu, tāds, saliekot tos uzvārdus, krieviem pirmā maiņa vecīt, Burē, Jašins, Kozlovs. Gončars aizsardzībā. Mums būtu kaut viens no tiem spēlētājiem, mēs uz viņu veidot spēli. Pilnīgi noteikti. Kas varbūt arī šajā gadījumā bija ļoti Burē, labi. Mums tā, bija savas stabilitāte. Burē ir tā brīža rezultatīvākais vārtu guvējs NHL. 58 goli tajā sezonā, ne tika viņš līdz jāgram punktos, bet Burē ir ātrums. Tajā spēlē arī bija. Krievu raķēt. Uzreiz čiks, piespēlēt, viņš ātri ieslēdz šo mašīnīti un čik aizskrien. Nu, tur Burē ātrums pat šodien vēl var apbrīnot. Ja kopumā tā spēle liekas šausmīgi lēna, tad Burē izcēlās tā fona. Nu, Burē viņš bija kapteins, viņš arī saprata, ka viņš ir tās izlases tas kodols, un viņam ir kā seja, tās izlases seja viņš ir. Un, varbūt, ka, un tur arī bija tās baumas, ka iekšē Jašins, viņš taču ir kapteinis lielais, vai ne? Nu, kāpēc viņam nav C burtiņa virsū? Nu, tur bija iekšējā konflikti, man liekas, tas arī jau bija redzams uz ledus tajā brīdī. Jau baumoja par tiem konfliktiem, ka tā varētu būt, bet uz ledus tad bija redzams. Jo tikpat labi arī Jašins varēja būt kapteins. Končers varēja būt kapteins. Viņam bija tik daudz kandidātu pietiek, kas tur varētu būt bijuši kapteiņi. Tas ir tikai no tiem, vēl jau mums ir tādi džeki kā Menski. Tās jau arī ir neuz mūtes krītis vai ne, un tā tālāk. Tā kā, iespējams, ka te bija tā kļūda, Jakuševs jautājums, cik viņš bija iesaistīts komandas veidošanā, ņemot vairākas bija mājas čempionāts, un cik viņš varēja organizēt to komandu. Te mēs varam salīdzināt. Ir Vasiļevs, kurš izmedz Naruku, kas būtībā, ja mēs skatāmies uz sastāvu, viņš noderētu. Nu, tā mēs skatāmies, bet viņš domāja par komandas saliedētību. To visu kopējo. Tad Krievijā par to nedomāju. Vispār nebija domāts. Mums taču zvaigs, mums taču atzētu apspēlēt visu tāpatās. Tā nebija komanda.
Labi, par pašu spēli. Tātad tā spēle sākās, mēs jau teicām, pirmais periods bija tāds nekāds, bet man skatoties atkārtojumā, viena no pirmajām lietām, kas iekrita acīs, pilnīgi cits hokejs, kaut vai uz to, uz tiesāšanas manē. Tur vilcieniņā visi brauc. Tur, principā, visi brauc vilcieniņā, tev pretinieki nuli visu laiku ir azotē, tu nepārtrauk tiec ķeksāts. Es tev prasīju, pirms mēs ieslēdzām mikrofonu, kā tev liekas, ja to tiesātu šodien, cik noraidījumu tajā spēlē būtu? Daudz. Tur bija ļoti daudz. Ik pēc pusminūtes, liekas, jau pagaidu, tur bija pārkāpums. Pagaidu, tas ir pārkāpums. Bet tajā pašā laikā respekti iesniesim par to, ka viņš rieda par simulāciju, nesportisku rīcību. Jā, piemēram, jā, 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 bija arī norēdījums par simulāciju. Jā, nebija tā, ka tur viss varēja darīt. Tur uzreiz uz kā uzreiz simulē, tā uzreiz čau. Tur kas kā mēnesis, kas, man liekas, tur lidoja, vai ne? Bet tādās, jā, ne, tā spēle bija interesanta, bet man liekas, ka šī brīža noteikuma padara to spēli dinamiskāku. Ja mēs tagad tā varam salikt to spēli, reāli dinamiskāku. Ja daudziem iepriekš nepatīk, tad tagad tiešām salīdzinot tās spēles mūsdienās, un tajā laikā tad tā spēle ir daudz dinamiskāka. Ātrumi ir lielāki. Jā, mūsdienās hoķītis ir interesantāk. Šitais ir tuvāks veids tam, kā hokejs būtu jāspēlē, lai viņš būtu ļoti baudāms acī, nekā kā tas tika spēlēts 2000. Gados. Labi, bet ja pirmais periods bija baigi neinteresants, viņš arī beidzās 0-0, un pa lielam nav vispār ko izcelt no tā perioda. À, mēs izturējām 3-5 skaitlisko mazākumu, gandrīz pilns 2 minūtes. Krievam pat tolkam metienu neizdarīja pa vārtiem tajās divās minūtēs. Tas jau viena lieta. Nu, tu spēlē 5-3, gandrīz 2 minūtes, nu, vismaz reizi pa kastu vajadzētu uzblēst, ne? Principā, jā. Minimums. Vienkārši vajadzētu, jā. Tas, kā tie vārti, tur ir kaut kad jāizmanto, ja? Nu, tad tas būtu jādara. Labi, zin kā, ja pirms čempionāta mēs atvespēl to Krievijas to sastāvu, ja pieskartos tam sastāvam, zin, kas liktos vājākā līnija? Vārtsarga līnija. Nu tā, ja mēs skatāmies pēc visiem uzvārdiem, pēc visa. Bet patiesībā tā nebija. Lai gan tie goli, kas tika salaisti, bija tādi, kādi viņi bija. Bet tā nebija vājākā, tā nebija lielākā Krievijas problēma. Vārtsarga līnija. Viņi, principā, tajā gadā varēja teorijā piesaistīt arī Nabokovu pēc būtības. Ā, tāds vārtsargs arī viņiem bija. Jā, bet tur bija problēmas viņam ar Nabokovu, tur bija tā, es to arī uz to brīdi es neiebraucu, tāpēc ka viņš bija skaities Kazahstānā iepriekš, un pēc tam viņš pārstāvēja Krieviju, un tur, man liekas, tajā posmā es neatradu informāciju, vai tajā gadā viņš varēja spēlēt vai nevarēja, bet man liekas, Nabokovs bija tā gada viens no variantiem, jo tie gadi pagāja viņam kopš Kazahstānas. Bet vēl vien šīs spēles neatņemamā sastāvdaļa noteikti ir komentēšana. Ivars Jākapsons. O, leģenda. Leģenda. Viens komentē spēli. Un man likās tā kā skaidrs, ka okay, hokejs ir jākomentē divatā. Vienam ir super grūti. Nu, vispār jau sports, jebkurš, man liekas, veiksmīgāk komentējās divatā. Es šajā gadījumā to varu oponēt. Jo, jā, hokeju vajadzētu komentēt divatā, būtībā, jo spēle ir ātra, daudz ko var palaist garām. Daudz ko var palaist. Daudz ko var palaist. Bet tur ir arī jābūt ļoti svarīgi, kas komentē kopā. Jo es, nu man skatījums tas, ka spēle ir tik intensīva, ka tev ir tas play-by-play tik un tā pamatā. Tā spēlē. Anyway, lai kas tur notiek. Un tev ir pauzes, kuras tev ir jāaizpilda kaut kāda interesanta informācija. Teorijā man dažreiz ir sajūta, ka vienatnē man ir daudz vieglāk nekā divatā, jo divatā tev tas tā stāvot. Nē, nu tev ir jājūt partners. Jā, nu, tā jau ir savstarpējā ķīmija. Savstarpējā, tur jau tā nians, un ka tev tas spēle jājūt vienlīdz labi, lai tu varētu to tempu turēt. Nu, ok, labi, es vienalga plašu. Man liekas, ka vienmēr divi. Nē, nu, ja ir ne, ļoti. Vienmēr ja divi, ne, es tev uzreiz varu pateikt, vienmēr divi, ne, man ir ļoti daudz visādi kompanijoni bijuši gadu gadiem. Vienmēr divi noteikti nav risinājums. Labi, es tev, jebkurā citā situācijā, es tev mestu zem tanku un prasītu sauc man uzvārdus, bet šoreiz jā. Es to nedarīšu, nu, es tev pažēlošu. Zin, kā pandēmija pasaulē. Zin, cik cilvēkiem es komentēju kopā? Oi, daudz, noteikti daudz. Bet labi, bet, Jākapsons ir ļoti baldāms, un nu, man bija nenormāls prieks. Labi nostādīta balss, visi labi precīzi. Labi nostādīta balss, un visi precīzi. Jā, šis tas paslīd garām, bet tas ir tāds, ko arī tu saki, nu, hokejs ātri dinamiska spēle, ja tu kaut ko paskaties lapās tajā brīdī. Spēles laikā tur ir tās, tāpēc tu nevar skatīties. Vai nu tu to zini faktu, vai nu kamēr... Bet Jākapsons vilk ārā tādas lietas, ko nu, noteikti, manuprāt, viņam bija jāpaskatās. Tas, kas man visvairāk, man patīk nenormāli, tas, ka viņš vilk ārā no Krievu laikrakstiem, tā kā tās ielu interviju citātus, ko cilvēku uz ielas ir pateikuši žurnālistam, un atcerīt nokrāk presē regulāri bija tāds nodrukāts slejs, un viņš tās atstāstīja. Tas man tiešām, man tā patīk fascinēt, tas man likās superīgi.
Es nezinu, tas būs, ko tu tagad Twitteri vilkt ārā un sākt stāstīt, ko cilvēki Twitteri raksta. Starp citu, mēs to esam darījuši, tad, kad ir rezultāts liels. Paskatīsimies, kas notiek Twitteri. Jā, jā. Un vēl viena lieta, ko tā salīdzinot ar mūsdienām, kas mums tagad mēdī pasaulē par reklāmas pīķu vispār, nu, palielam nav. Tehniķi vai ne? Reklāmas pīķis nekur vairs nestaigā. Tagad? Jā. Nu, grūtiet. Mēdījiem arī tik saprat būs dīkstāvīt. Kaut kas tāds briest, jā. Bet, kāpēc tu tā domā? Kāpēc uzreiz tā? Bet, man liekas, pirmajā periodā Jākapsons kaut kas 8 reklāmas pauzes pieteica. Bija daudz reklāmas, es atceros, tad bija baigi. Tajā laikā bet, nebija tāda problēma. Bet tur ir atkal tā nianse, tajā laikā nebija reklāmas pārtraukuma spēlē. Piefiksē, nebija tas, kas tagad. Pasaules čempionātā, uzmīt, pasaules čempionātos tagad ir reklāmas pauzes 8. Ne, 6. 10. un 14. minūte. Vismaz tā bija kaut kad tagad. Trīs reklāmas pauzes. KHL ir divas pēc 8. un pēc 12. minūtes. Pirmā pauze uzreiz. Tev ir divas minūtes tīras reklāmē. Čempions tev ir trīs minūtes tīras reklāmē. Te tev bija jāmet viņas kaut kur iekšā. Un dažreiz nebija labi jāmestas iekšā. Vienreiz noteikti, bet man liekas, ka vairāk kā vienu reizi Jākapsons piedēja reklāmas pauze, kamēr spēle gāja. Un tagad dosimies reklāmas pauzē. Spēli iet kādu reklāmas pauzi, Džeki iet zonā iekšā. Tad ir kāds 10 sekundes paklusē. Tā kā spēle turpinās. Es laikam turpināšu arī runāt. Cerēsim, ka reklāma nav aizgājusi. Kaut kur tā naudiņa bija jāņem arī. Jā, tā kā tālūk. Un komentēšana tiešām forši. Zinkās, sen nav dzirdās beigi incenti. Jo vienmēr no katra var kaut ko arī paņemt. Tā kā tā. Tu droši vien arī savā azotītē kaut ko ievilk, vai ne? No šitās spēles, ko varēs izmantot. Tad, kad mēs atgriezīsimies pie sporta, tādi jūs dzirdēsiet. Sāksim ar citātiem. Vēl atcerēju, nu, tu tā kā rādīja grafika ar to, kāds ir rezultāts, parādījās tāda sena aizmirsta lapa kā ihvc.net. Net, gal, jā, pareizi, galā, net. Jā, kādreiz tā bija? Tāds vēl eksistē, droši vien, ka neeksistē vairāk. Vairs neeksistē tas. Un es tagad iedomājos, kam vispār 2000. Gadā bija internets? Man. Tev bija? Wow. Buržuja savāk. Buržujiem esmu norādis vienā kompānijā. Jā, tāds labs vairs nav. Un, bet arī... BC++. Jākapsons arī vienā brīdī izvilka ārā. Ko es arī biju pilnībā aizmirs, kur viņš pasūdzējās par reklāmas, par daudzajām reklāmas pauzēm, kas paildzina spēli, jo žurnālisti nepaspēja nodrukāt avīzes. Bieži avīzēs nav atspoguļot pēdējo minūšu notikumi, jo uz iespējas tu ir jānodot materiāls. Tas ir šausmīgi. Tas kā liekas, nu 2000. Gads nav nemaz tik sen, bet notika arī tādas lietas, vai ne? Nu jā. Labi, gan, man liekas, mēs esam riņķiep spēli aprunājuši atpakaļ pie pašas spēles. Tik pirmais periods bija garlaicīgs. Chaotisks, pietiekam garlaicīgs, daudz individuālās darbības no Krievijas puses un ievēro vienu lietu visas spēles gaitā, ko tu mūsdienās tik bieži neredzēs – rips iemešana zonā. Krieviem neeksistē. Jā, viņi tā nedarīja. Vienkārši neeksistē. Tāds variants viņiem vienkārši neeksistē. Tā Krievu zonā nemēģināja tikt iekšā. Viņi mēģināja visādi, citādi iespēlēt, izspēlēt, tur meistarība nāca ārā, bet rīpsiemšana zonā nestrādāja. Bet tu ievēru, piemēram, Nacionālajā hokeja līgā tas jau, protams, strādāja. Tur ar bišku citu noteikumu bija tajā laikā par rīpsiemšana zonā. Tur bija, pēc IHF bija, kā tu iemet ripu zonā, ja tu uztais aisingu, nu tā kā pārmetiem visus čiks uzreiz svilpi ir tīk līdz. NHL jau bija tas hibrīd variants, jau sākās. Jau pirmais paspēja, tad... Un NHL jau arī, tur jau tās mājas nelika kopā, burē ar Jašinu vai ne, un tur Kozlovs šitos te visus te virtuozus. Kurš no viņiem ir tas, kuram pietiks drosme mest vienkārši ripu zonā? Kuram nebūs kauns iemest ripu zonā? Kam? Kozlovs var būt? Kā tu pēc tam vispār uz beņķīšu vai apsēsties, ja tu uz ripiem zonā? Afinogenos Haritonos metīs tev zonā ripas. Nu, Afinogenos īstenībā, jā, viņš vairāk tur to grinderu darbu darīja. Genos vēl spēlēja šo sezonu, vai ne? Jā, Maskavas bija... Dinamo. Jā. Jā, tur, kas tur, vai ne, Kovaļenko metīs, vai ne, tā, nu, tevi ir tās zvaigznes, kas nemeta ripu zonā NHL, tev vismaz viens džeks bija maiņā, kurš varēs to, kuram nebūs kauns to izdarīt, jā. Nu, tā. Nu, tā kā viņi ar to visu jau nošau garā. Labi, bet šitajā spēlē beidzot tie gūti pirmie vārti, un to izdarām mēs, un to izdarām, kā jau mēs teicām, šī čempionāta Latvijas labākais uzbrucējs noteikti, Beļauskis. Un tas bija tiešām tāds meistarības gols. Nu, ne, pagaidu, mēs jau aizlacam uz otro periodu. Jā, mēs jau esam. Mēs jau nepieminējām, ka Krievu pa pārlikniem ir pirmajā periodā. Pirmajā periodā, jā, Krievu trāpīja pa pārliknu, kur, nu, bija jābūt golam pa lielam.
Nu labi, nu nevar teikt. Nu bišķi jau pada, bet arī kaut... ļoti brīvi nospēlējām savu aizsardzību zonā. Krieviem bija epizode jāizmanto. Jā, pa pārliņu trāpīja Krievi, bet otrajā periodā izverzamies vadībā un precīzi ir Aleksandrs Beļāvskis. Un tas ir kad? Skaitliskajā vairākumā. Un tas gan izskatījās labi Latvijai. Rīpas kontrole, tājā ziņā meistrība, tur Latvijai pietiekam labi. Vecās iestrādnes nāca ārā, viss bija forši. Un nospēlēja patiesībā diezgan vienkārši. Bet tā bija vispār tāda, mēs nospēlējām it kā vienkārši, un ko Beļauskas nonāca aiz vārtiem, izlidoja pats vārtu priekšā, uzmeta trāpīja, visu gols forši esam priekšā. Daudz bija tādas epizodes, kad mēs no aizvārtes tā nonācām metienu pozīcijā. Tagad tu to tā neizdarīsi. Tagad tu to vairs neizdarīsi. Mēģini izlīst no vārtiem bija... ārā, tev uzreiz būs cilvēks klāt. Pozicionāli tik brīvi ļauj Krievu spēlēt mūsdienās, tur viņiem vēl salādāt pāris gols iekšā mūsē. Visticamāk, ka jā, jo nu... Tas nelikās tā kā, nu labi, varbūt tā bija nolaidība, nevēlēšanās, bet nu bija, nu viņš pavada Latvijas izlases uzbrucēju līdz, nu, vārtu līnijai. No, tad, kad viņš aizlidoja uz vārtiem, visu tie vairs nav mani kasieki, es tur nelīdīšu. Uz otru pusi jau es arī neiešu, viņu sagaidīju. Otrs aizsargs pīpēja, vai ne? Un aizgāja, un es nesapratu, ko viņš tur sedz tajā brīdī, bet Beļauskas iziet brīvi tuvā augšajā stūri uzmest, un tur bija tik daudz vietas, bris galos arī vispār pat negaidīja to metienu. Roka lejā, plēc brīvs, viņš vispār nevarēja pat teorētiski to ripu izcelt, ja metiens ir augšajā stūrī. Tik daudz brīva laika iespējas izdarīt metienu Beļauskim, tur, nu, tā, es teiktu tā, pie Znaroka spēlēt Krievijas izlasē, tu nekad nevienam neļauj tā uzmest. Nu, tagad arī padomā, kaut kādā mūsdienu hokeju, nu, kuram tu ļausi no tādas pozīcijas uzmest? Ir pāris epizodes. Nē, nu, ir epizodes, kur tā nonāk. Linus Sumarks izlasē. Šajā spēlē tādas epizodes bija visu laiku. Bija daudz. Jā. Mums bieži radās šādi momenti, kur varēja tieši tā nonākt metienu pozīcijā. Bet, nu, okay, mēs esam priekšā izvirzījušies, un, bet spēles zīmējums arī baigi vēl nemainās. Nu, nā, nu, Krievi arī tā pamazām. Ok, iemet sāk, vienu golu, mums maksā miljonus. Palielam, jā, tā. Jāši nalga ir vairāk, ka viss Latvijas izlasa alga. Trīs sezonās. Un Jāši jums nespēlē tajā sezonā. Viņš izlaid. Jā, jā. Viņš, man liekas, beigās atvēja kaut kādas 7 miljonus atmaksāja atpakaļ par to gadu. Tur Jāšinam tur tāda sīkuma taču. Bet jā, nu bet Krievi arī izlīdzina rezultātu pēc tam, jo nu tas spiediens parādījās un vārti tika gūti. Nu un tur arī, nu mūsējiem nu neko jau nepārmetīs, ne Arčam tajos zaudētajos vārdos, ne kādam citam likās. Nu bija metiens, rip atsit, un Krievs paspēja pirmais pie atlēkušās. Nu tā hokeja spēlē notiek. Cilvēki gūst vārtus hokeja. Ja tā nav Latvijas Ukrainas spēle Šefildā, būs vārtu guvumi. Būs momenti. Principā pateicot precīzi, jā. Bet tad sākās, man liekas, interesantākais tajā spēlē. Jo otrā un trešā ripa Latvijas izlase izpildījumā, nu diezgan neloģisks. Nē, nu kā, otrā ripa tā bija, kuru Brizgalovs izlaida tādu nu, diezgan tālu metienu. Brizgalovs ielaida... Nu, tas bija metiens, kas Jākapsons teica, noķēra vārds ar pretkustībā. Teorijā jā, bet vārds teorijā jā, bet nu tas nebija stiprs metiens. Tas nebija stiprs metiens, bet tā pašā laikā viņš bija arī redzēja. Jā, bet tev pasties, tas laiks metienam, ko tu varēji izpildīt starp trim Krievu spēlētājiem, bija tik daudz un tik brīvs, lai, nu, tu varētu uzmest pietiekam neērtu ripu padusē. Jā, nu, bet paskaties, kāda bija Brizgalova reakcija pēc jā, tas bija stulbs gols, viņam viņš bija jāpaņem. Protams, viņš bija jāpaņem. Viņam bija jāpaņem, nu, viņš tur bet tad arī nebija tā. Piefiksē, ilgu laiku, jo viņam darbs tajā brīdī arī nebija. Ilgu laiku mēs vispār viņu netraucējām, Krievi uzspied vairāk. Nu, lūk, un reku, tev ir duciņa augsts, Brizgalovs aizdomājās par kosmosu un zvaigznēm, dabūja vēl trī pārā. Viņš bija kosmonauts jau tā. Viņš bija, viņš joteikti ir kosmonauts jau tagad. Brizgalovs ir tāds pipars, tas ir labs. Un pēc akurāt pēc otras minūtes viņš dabūja ķeksēt vēl vienu ripārā no saviem vārtiem. Un mēs jau esam priekšā 3-1. Tajā brīdī man liekas tāda euforija, ir, kā liekas, nu, what the fuck te vispār notiek. Viss sanāk, ko mēs darām. Ja nu, principā, vēl vairāk savos vārtos, nu, nav iespējams. Rīpārā, bet sanāk, ka to golu ieskaitīja. Semjonovam bija divi golu spēle. Bet principā jau trāpīja po puļski. Nu jā. Nē, nu pa bordu. Tā kvalitātam video nav pati labākā. Tik labi saprast, jā. Bet tas gols bija vienkārši absolūti smieklīgs, jo lai tā ripa ieldot vārtos, nu tu gribēdams no turienes. Nē. Es tev dotu 100 mēģinājumus, dabū ripa tā vārtos. Sidniem krosbiem es iedotu 100 mēģinājumus, tad mēs vēl paskatītos. Nē. Ideāli tā ripa, mums ir vēl skanti nostājās. Un tā, ka tu, nu toči, nu tā, ka ideāli.
nu, liecīgi, 3-1 likās kosmos, bet, bet tas bija ļoti, es teiktu, šo, no šīs dienas skatu punkta ļoti labi, ka Burē to vienu golu atliek atpakaļ, kas palika palikt druscīti, palīdzēja palikt uz zemes pie 3-1. Nu jā, jo Krievi arī pēc tam diezgan ātri panāk 2-3 un Burē. Nu, vienat, ne. Nu, viņš arī uztaisīja epizodu no nekā, jo Ripa bija laviņam aiz vārtiem, un tad, o, laviņam vairs nav Ripa, viņa ir pie Burē, o, Burē ir vārts priekšā, o, Burē iemet golu. O, Burē iemet 58 golu sezonā, NHL, o, Burē iemet arī Latvijas izlasē vārtu. Sounds fair enough, ne? Nu, lūk, un tur arī, jā, viss tā kā loģiski, un tie, tas goliņš drusciņi palīdzēja drusciņi atgriezties, mums ir vienu vārdu spēle, nevis divu vārdu spēle. Un, nu, jā, tas tā kā neļāva jau... Gan Krieviem palīdzēja nomierināties, ne? Ka mums nav absolūta panika, nu, tad Krieviem atkal Latvijai bija tas, ka, nu, okei, okay, šitai nebūs, nu, tā, ka mums visus gols ļaus viņu iemest paši savos vārtos. Jā, jo ja pirmais periods ir tāds, ko es tiešām neiesaku skatīties droši vien atkal un atkal, tad šo periodu var griezt riņķī fonā. Īpaši pēdējās 10 minūtes jā, ir vislabākās. Jā, otrā periodu, otrās 10 minūtes. Jo tur visvairāk gan dušī, krievi bija momenti, jā, bet Irbi. Es zinu, ka sen jau nebija sanācis skatīties Irbi darbībā, vai ne? Un tas miers vārtos, čiks epizode, pilnīgs miers. Bija epizodes, ka viņš, protams, ar uzšāvu gan Kamenskim, kas viņam iedeva par rokām, vai neuzreiz čiks ar nūju un atpakaļ atdeva vēl kāds epizodes. Bet uzreiz tas miers, kaut kādā epizode čiks viss nomierinās. Tas miers, kas bija Irbam, bija super vienkārši. Tā. Viņam bija miers, bet par to uzšaušanu. Tīklīdz bija burzmu vārtu priekšā, viņš meklēja un skatījās, kā ar nūju kādam uzšaut, kā kādam iesist pa seju. Tas ir pēc diviem gadiem, piemēram. To es tā kā vispār biju no savas galvas izdzēst sārāk, Artūrs Irba tā darīja vārtos. Viņš visu laiku darīja un pasties, piemēram, Stanley Kausa fināli 2002. Gadā Fjodorovs nokrīt viņam vārtu priekšā. Viņš vienkārši ierauga, ka tur tiesnes neskatās, tur var redzēt, ka galva pagriež nav. Bum, vienkārši mauc iekšā riktīgi pa sāniem, nu tā lai atcerās, vai ne, ieslīdēs vēlreiz atrausies, viņš jau var pats stāstīt vienā no intervijām, ka nu, vārdu priekšā, protams, ka vienam nepatīk stāvēt, jo tur visi sit un tā tālāk, viņš vienmēr ir meklējis, kur iesist, kā iesist, vai ne, tur kā aizsargam aizmugrējuši. Viņš ir pētījis, kur sāp. Jā, viņš sit un viņš zina, kur uzbakstīt kārtīgi, ja kādam bijuši kāds vēstības problēmas, tad tur arī, nu, tu pietiek drusciņi uzsist tā, lai cilvēks atcerās, nu, tu it kā var dabūt tos pāris centimetrus promar, ko pilnībā pietiek, ja tev ripa ir. Cik centimetru, vai ne? Tā kā tās detaļas viņš bija atstrādes. Zin, kā viņš jau tajā hokejā tik ļoti iekšā, viņš bija hokeja filozofs, un viņš, man liekas, detaļā ar to katru Krievijas spēlētāju labi pārzināja, ja nu vajadzēja uzšaut. Viņš gatavojās tām spēlēm. Viņš, tā kā kurš tas bija Krūls, vai ne, uzrakstījis futbolā uz pudelītes? Uz pudelītes, vai ne, kurš sit pendels. Nu, apmēram, ir bija tas pats variants. Jā, nu ir bija, protams, gatavs visām epizodēm, bet jā, es tikai gribēju uzsvērt to, ka es galīgi biju aizmirst to, ka viņš varbūt tāds, nu zin, nu no pretinieku komandas skatu punktu mazais pretikli, nu tā kā, riebiklis. Jā, nu tāds, tas, kurš iebakstīs, tas, kurš man usitīs, nu tās veterāna kustības, kā saka. Tās 33 gados iespējams veterāna kustības. Tās ir veterāna kustības izšķiet. Tās ir veterāna kustības, bet tu tajā pat laikā esi viens no labākajiem hokeja vārtsargiem pasaulē joprojām. Jup. Kas ir diezgan krūti. Bet trešajā periodā, zini, kas bija? Nevienā brīdī nelikās, ka vat krieviem pakaļ deg. Jā, viņa... nesvila riktīgi. Jo atcerēsimies, viņi zaudē, viņi netiek ceturtdaļ finālā savā mājas čempionātā, kur viņiem ir nolasīt zvaigžņu izlases. Tur bija apmēram nostrādā. No. Zin, kāpēc man liekas teorija? Kurš bija prezidents tajā gadā? Vladimirs P. Bet pirmais gads tas viņam bija? Viņš 2000. Pārņēma. Nu jā, nu. Nu jā, sanāk. Viņš vēl nezina. Nezināja, kā tas beigsies. Bet... Ne, bet, viņi nebija iebiedēti tik ļoti vēl. Bet skaties... Krieviem ir čempionu tituls, kamēr Vladimirs nav prezidents? Nē. 93. Gadā nebija? Viņi skaties kā Krievija? Es nezinu. Ā, nē, tad jau vajadzēja būt skaties. Nu, pagaidu, nočikosim. Es sameklēšu, tu stāsti tev bija doma. Tā es minēšu atcerēties, ko es gribēju teikt. Par, nu jā, bet redz, Krieviem arī nu, mentalitāte nostrādāja. Viņam ir lielās zvaigznes iekšā un viens pēc tam uz otra pirkstiem rādīs. Tu biji vainīgs. Jo, jā, es varbūt varētu nedaudz pārfrāzēt, nevis pakaļ nesāka degt tā, ka sniegums uzlabojās. Nu, tā kā, ko no viņiem varētu gaidīt, jo nu, vēlreiz varat pastīties
uz papīra tos sastāvus, kurus spēlēja Krievu Džeku, kurus spēlēja mūsu Džeku. Viņi neko nepamainīja vispār, jo viņi taču zina, ka atras kā vajag labāk, un treneris no mās vienkārši nav jāklaus. Bet Širmīts gan sāka kristiet. Nē, Širmīts sāka kristiet. Bet, iedomājies... Tur bija tik nevajadzīgi norādījumi Krieviem trešajā periodā. Man liekas, vispār bija absolūts mudaks. Man liekas, visi norādījumi, ko viņi trešajā periodā nopelnīja Krievi, ko jau vispār. Sākumā ir diezgan grūti tajā hokejā nopelnīt noraidījumus. Tev ir patiešām jāpacenšas, lai tās divas minūtes dabūtu. Jā, tas Kamenskas sitiens, kuram Ignatjevam pa seju? Jā, es tagad neatceros sitienu. Panduļam. Nu, tur bija jā, tas ar alkoni. Nu, vienkārši, viņi ir uzbrukumā, un viņš ar alkoni izdomā izrubīt ārā Latvijas izlases hokejistu. Tiesnais, kurš arī tikai ir viens. Nevis divi kā tagad. Galvenais, tad ir tev diezgan tuvu, un tu skaidri zini, ka viņš redzēs, ko tu dari. Pofik, tāpat ieblēzīšu pa seju. Nei, pasēdi 4 minūtes. Mm. Bet tie norēdījumi trešajā periodā palika tādi dīvaināki. Viņi palika dīvaini, palika tādi, nu tādi, tā kā... Cita, kā bērnu sports kaut kur savā ziņā, kad ai, man viss besi, jā, nu skrien, tad ai, uššaus viņam kādi jēga. Nu, tev nav disciplīna, nu tās pilnīgi tāds disciplīnas trūkums. Un, bet kas vēl? Krieviem ir 93. Gadā pasaules čempionu tituls, jā. Kas? Ah, ok. Jā. Bet, nu jā, Krievi tā kā bakstīja viens uz otru, kurš būs vainīgs, kurš būs tāds, vai ne, no sērijas Burē komanda vai Jašina komanda vai kura komanda tur ir sanākusi sabraukusi uzspēlēt. Bet, nu, piemēram, mūsdienās neiedomāsies situāciju pasaules čempionāts, kurā spēlē Ilja Kovačiks, ka viņš neaizies uz soliņu, nesāks ārdīties. Un visus tur pacels tad, kad līdzi. Neiet. Nu, jā. Vai ne, Plotņikovu paraus augšā, vai ne, tur Ovečkins nonāks malā uzšaus kādam pakausīt, davai savācies. Tur uz soliņu vispār nekas nenotika. Vispār nekas nenotika. Tāda līdera nebija. Bija uz ledus mēģināja Burē kaut ko radīt, neviens cits neko nerādīja. Nu, lūk, tā kā tas tā. Bet kas man sacerējos tikko, kā es vienkārši biju pierakstījis, ko es par Jākapsonu atceros. Droši vien, ka Jākapsona jau ilgus gadus jau tā bija izvedis Kerči, ka tagad Kerči iegāja zonā otrajā periodā, un viņam bija iespēja mest pa vārtiem, un Jākapsons jāmet. Es reiz piesu Kerči turpina turēt. Un bija vairākas epizodes, kad Kerčam ir īpaši dzirdi jāmet. Kerči vēsā mierā maudz tālāk. Man te ir pierakstīts, ko Kerči ir izdarījis Jākapsonam, ko es nezinu. Jā, nu tik daudz kritikas no Jākapsona Kerča virzienā bija tajā spēlē. Viņš bija tiešām, viņu izvēdus noteikti ar tām savām pauzēm, vai nu, es nezinu. Jo Kerč bija vienīgais, ko viņš kritika, nu, bija skaidrs, ka viņš viņu kritizē par viņu lēmumiem uz ledus. Nu, par vienu citu hokejistu tā nebija no mūsēja. Tikai Kerč labāk, zinu, atdos piespēli, nekā paskatīsies, kur atrodās vārdi. Bet dzīvēnākais bija tas, ka mums bija divas tādas Kerča pauzes šajā spēlē. Bet viņi tā kā pat prasījās. Nu, likās, ka tas ir pareizais lēmums. Man patīk, es teiks pastāstu, es domāju, wow, cik labi īstenībā. Nu, viņi atrod tagad tādu, vai ne, Dinamo sastāvā, kas šitā te ieturēs pauzītes. Nav mums daudz tādu. Bet arī, kas man patīk, atgriežamies pie trešā perioda, bez riska. 12. Minūta, piemēram, formās bija 4-4. Brīdī. Mēs nemetāmies uz priekšu zonā, aiziet Semjonos līdz zilai līnijai. Pastās, kas notiek, it kā mums mājiņa tikko ir bijusi, ai, metam vienkārši ripa zonā, skatāmies, ka pilnīgi ir mieru, atnākam apakaļ, gaidām, mēs tik disciplinēti spēlējām, mēs zinājām, ko mēs gribam izdarīt pēdējās minūtēs. Krievija it kā zināja, ko viņi grib teorijā, izdarīt. Teorijā zināja, ka grib izdarīt. Praksē viņi nebija viena, katram bija sava ideja, ko vajag izdarīt. Nevienā brīdī netika, liekas, sagriezt pie Latvijas izlases vārtiem tā, ka Nebija, ne? Nē, un, piemēram, arī 3 minūtes pirms beigām iet zonā Burē, kur bija nosilbta zona, piemēram, visi trīs uzbrucēji bija pēc mūsdienu likumiem neadekvāti tuvu, metrs viens no otra, vai 2 metri atstarp pat nebija. Viņi visi trīs salīda čupiņā un reizē ieslīdē zonā un, principā, nosilba zona tajā brīdī. Nu, tādas haotiskas darbības, ka katram bija sava ideja. Dažbija pat bija tiešām smieklīgi skatīties, kas notiek viņu galvās, ko viņi to... Vai tiešām nav neviens, kurš varētu pateikt, ej, Džeki, atnākam, tagad daram tā. Nu, nebija. Bija sajūta. Un uz tā soliņa bija vēl... Zinu Tula. Bet viņš bija, bija karjeras sākumā. Bet viņš izskatījās, ka vada vairāk to komandu nekā Jākušev, starp citu. Viņš tur ņēmās. Plānos, jā, tā kā rādīja soliņu. Zinu Tula ņēmās visvairāk no visiem trenerkorpusiem un arī no spēlētājiem. Tieši tā, tā kā viņš darbojās visvairāk tajā spēlē. Bet, kā teikt, Krieviem pelnīt zaudējums. Bet, jā, absolūti pelnīt zaudējums. Jā, katru arī Krievu presē tik citās, tur kopš 95. Gada Peterburga tādu šausmas nebija redzējis. 17. Gada Peter. 17. Jā. Vēl joprojām man teorija ir tāpēc, ka vienkārši nebija īstais prezidents vēl parādījis.
Raksturu, jā. Bet zini, kā tas īstais prezidents nebija parādījis to raksturu joprojām līdz 8. Gadam, kad Krievu paņēma Kanādā. Jā, bet nu, tās spēles nu, vairs nav tādas. Tagad ir, mēs jau, nu, viņas tiek sodījis tās izlases, man liekas, pēc tām sliktajām performancēm. Nē, es nezinu, nu, Krievs, ko tur sodījis. Ko tu tur Krievs sodījis? Lukašs var sodīt nejad. Savējos. Bet ne jau, un tur. Bet Krieviem ar citā nebija pēdējā izgāšanās čempija. Jā, nu, bet čempionāts pēc šīs spēles viņam bija praktiski norast. Bet 0-1 pakās, Baltkrieviem, piedod, tu vari vienalga, kāds tev bijis čempionāts, tu nevar zaudēt 0-1 Baltkrieviem savās mājās. Jo es pirms es tā sāku skatīties, kas tajā čempionātā ir noticis un tā tālāk, nu, man no galvas bija pazudis, ka Krieviem tas čempionāts bija tik briesmīgs, jo, ja tu man būtu pirms nedēļas, piemēram, prasījis, cik tālu Krievi tajā čempionātā tika, es droši vien teiktu, nu, gan jau zaudēt ceturdaļu finālā, jo medaļas tā kā nebija, bet es tiešām biju aizmirst, ka viņi pat netika līdz ceturdaļu finālam. Lup, nebija un, ceturdaļu Līpmans arī pēc tam pateica. Nu, principā, viss, kas gribēja Krievs vinnēt tajā gadā, tie arī vinnēja Krievs. Jo viņi Mēs jau pastāstījām, kā viņi zaudēja grupā, viņi zaudēja mums, viņi zaudēja vēl Baltkrieviem. Labs vietuši pēdējā spēlē, paldies Dievam, uzvarēja tā būtu bijis čempionāts, uzvar Francijai un visi pārējie tevi zāģi. Ja, bet rīcvā, ja mēs nospēlētu tā čempionātu, kā nospēlēja Krievu, mēs paši pateiktu, tas būtu absolūti izgāšanās Latvijas izlasē. Ja mēs būtu mainītās lomās. Ja tas čempionāts būtu... Pat ne Latvijā, pat kaut kur. Ja mēs nospēlētu tā čempionātu, ja mēs apmainītu Latvijas nosaukumu Krieviju vietām, un mēs nospēlētu ar identiskiem rezultātiem, jā, mums tā būtu izgāšanās. Nē. Absolūti izgāšanās Nē. Tā čempija. Absolūti izgāšanās. Kam tu Baltkrieviem zaudēt drīkst čempionātā, kam vēl drīkst zaudēt? Mēs Baltkrieviem bijām zaudējuši pagājušā gada čempionātā. Jā, tieši tā. Mēs tāpēc mēs dabūjām arī pārspēles pēc tam, tāpēc, ka mēs zaudējām Baltkrieviem čempionātā. Tu nevari zaudēt tās spēles, kas tev tiešie konkurenti. Tas ir mums vienmēr bijis. Nu... Jā, bet mums tā spēle jau būtu bijusi otrajā fāzē, kas tajā brīdī jau būtu tā kā bonus rounds. Labi, izējām cauri vēlreiz Krievijas rezultātiem. 8-1 pret Franciju. 8-1 pret Franciju. Mēs būtu haipā, vai ne? Ļoti jauki. Un pēc tam mēs kāšam kam? Amerikai 0-3. Fain. Jā. Šveicē 2-3. Yeah. Nu, nebūtu fain tajā brīdī mēs Šveicē. Bišpats aptos, bet nu, tā kā nu, sagramot. Slīkti. Nu, mēs neesam... Nu, okay, mēs esam trešā vietā. Okay, ejam tālāk. Mēs pakāšam labu Latvijas vietā, ko mēs ieliekam. Nu, Krievi. Nu, tu vienkārši apgriez rezultātu. Jā, pēc tam pakāšam Balkriem drausmas. Mēs turpinām slīdēt lejā. Tas būtu izgāšanās čempis pat ar visu uzvaru beigās par Zviedriem, kas teorijā ķipa būtu. Tas būtu tāpat tās izgāšanās čempis pie nosacījuma... Nē, nu kā, tas ir izgāšanās čempis pie nosacījuma, ka pat ja mēs esam vinnējuši lielās komandas. Pasties vēlāk vienu gadu, vienu gadu vēlāk. Mēs uzvarējām amerikāņus. Skaisti. Jā. Un pakāsām Ukrainai. Labs čempis? Tas bija savādāk. Tāpēc, kā savādāk? Mēs netikām no grupas ārā. Mēs netikām no grupas ārā. Lielās komandas. Nu jā, bet te arī mums būtu palaist garām iespēja, kurā tu nevar tikt ceturtajā finālā. Ja tu uzvar lielo komandu, tev obligāts pienākums ir vinnēt savu pretinieku. Bet ja tu nevari vinnēt savu pretinieku, tā ir izgāšanās. Vienalga, tu esi vinnējis amerikāņus, kanādiešus vai krievus vienalga. Tad tev ir jāizdara, ka tas čempis ir labs. Ja tu čempi uzvar lielo komandu un netiek ceturtajā finālā, tu esi izgāzies. Bet zini, kāpēc mēs uz to tā neskatītos, tā kā tu to tikko izstāstīji? Mēs tikai tā skatītos, varbūt Kaspars Dvinskis vienīgi tā neskatītos. Jā. Mēs sagruzītos pēc zaudējuma pret Šveici grupā, jo tajā brīdī mums liktos, ka te pazūd ceturdaļu fināls. Jo mēs skatoties uz priekšu, mēs nedomātu, ka mēs varam vinnēt Krievus un Zviedrus. Tad mēs zaudētu Krieviem, un tad būtu, nu, jā, ok, skaidrs. Bet tu joprojām varētu kandidēt ceturdaļu finālu uzvarot Baltkrievus. Teorijā tu varētu kandidāt, jo, bet reālitāte. Tu varētu vinēt. Un tad tu uzvari Zviedrus pēdējā spēlē un domā, kā būtu, ja būtu? Kāpēc tu neuzvarēji savus pretinieks? Divus. Nevis vienu, bet divus pretinieks. Bet tā nebūtu izgāšanās. Tā būtu izgāšanās. Tā nebūtu izgāšanās. Es saku, jebkuru vēlāk, pasties jebkuru čempionātu vēlāk. Tāpēc, ka mēs spēlējām par palikšanu, mēs netikām no grupas ārā. Tāpēc nu, bet tā kāds starpīt, tu neesi izdarījis to, ko tu varēji izdarīt. Ja tu uzvar lielo komandu, tev ir jāuzvar arī savus pretinieks. Ja tu to neesi izdarījis, tā ir izgāšanās. Jebkurā čempija, kur mēs skatāmies Latvijas izlasē, jebkurā līmenī, vai tas ir bijis pirmā, otrā kārta, ja tu neesi uzvarējis savu pretinieku, jebkurā gadījumā tā ir izgāšanās. Nu, ja tu neuzvar, ņemam pretinieku, kur tu vienu dienu var vinnēt, vienu dienu tu var arī tikpat labi zaudēt, nu, tā nav izgāšanās. Tā ir izgāšanās. Tevi čempijās ir maksimālais rezultāts. Principā, ja tu neizpildi plānu par 100%, tā vienmēr ir izgāšanās? Principā, jā. Bāns, vecī, tev taču tik grūti noteikti ir dzīvot, ja tev ir tāda standarta. Nē, nu, bet tā tas ir. Tu brauc uz čempi, lai izdarītu ko? Tiktu ceturtajā finālā.
Pamatuzdevums. Vienmēr skaidrs, ka Krievus 2000. Gada čempionāts. Mēs vienmēr gribam, jā, jums ir viena spēle jāuzvēlē notrātos, bet mēs vienmēr skatāmies tādā finālā. Visos gados ir skatījis. Ir teikts, jā, mēs braucam D1 spēles, bet tas ir obligāti Kiro Lipmana uzstādījums, lai mēs tiktu pie naudas. Pēc tam mēs domājam par 4. Finālu, jo mēs to principā pie tiem standartiem izdarījām jau 97. Gadā. Tas principā visi gadi, kad mēs neesam tikuši 4. Finālā ar izgāšanās. Nu, plīlam jā. Tātad no 18 pasaules, ne, pagaidi, cik pasaules čempionāts? Nu jā, tu neesi izdarījis to, ko tu varēji izdarīt, izgāšanās. Tikai tas 3 pasaules čempionāts no 97. Gada, tikai 3 pasaules čempionāts nav izgāšanās? Čempionāts Baltkrievijā nav izgāšanās? Piemēram, 14. Gads, tu uzvari Somas, tu uzvari Amerikāņus un nespēlē ceturtā finālā. Ko tu dari? Tālāk mēs ejam nākamais. Tā ir izgāšanās, ja tu neesi izdarījis maksimumu ar saviem tiešiem konkurentiem, lai tiktu ceturtā finālā, spējot uzvarēt grandus. Bet tad ejam tālāk. Čempionāts Vācijā 2017. Gads, tu uzvari pirmās trīs spēles, tevi pa pirmo vietu grupā, ok, tu zaudēji lielām komandām, beigās tev jāuzvar Vācija. Tu vari tikt ceturtā finālā, tu neesi izdarījis maksimumu. Paprast Kasparam Daugaviem, ko viņš domā par šīm spēlēm. Tieši tas pats tā ir izgāšanās, ka tu neesi izdarījis to, lai tiktu ceturtā finālā. It īpaši, ja tu neesi apspēlējis tās komandas, kas tev ir jāapspēlē, tu neesi uzvarējis lielās. Nu, tev bišķi, ja tu esi uzvarējis lielās un neesi apspēlējis pēc tam vienlīdzīgos pretiniekus. Tu es nebiju izgāšanās ar vienmēr, ja tu neesi apspēlējis pretiniekus. Tu esi izniekojis to iespēju tajā brīdī. Īstils piemērs ir tieši tas, ka mēs uzvarām amerikāņus un zaudējam Ukrainai. Perfekts piemērs. Tā kā grozi kā gribi, pasauli tu nemainīsi. Nē, tas ir piemērs labs, bet tikai tāpēc, ka mēs netikām no grupas. Labi, ja, kāda starpība? Ja tajā, nē, paklausies, ja tajā nākamajā gadā mēs uzvarām amerikāņus, zaudējam ukraiņiem. Demagoģijas pamats. Ja Zviedrija būtu uzvarējusi Ameriku un mēs tiktu ārā no grupas, tā nebūtu izgāšanās. Jo mēs spēlētu atkal tajā otrajā fāzē, bet tur vēl ēnu sazina, kā sakristu, tu pēc tam neatcerētos to čempu kā izgāšanos. Tagad atskatoties uz Ķēlnes čempionātu, jā, izgāšanās, nu, jo mēs spēlējām par palikšanu. Manā skatījumā izgāšanās ir tad, ja tu spēlē par palikšanu, vismaz hokeja kontekstā, pasaules čempionātā, tādā formātā, kā tas bija līdz, nu, diezgan ilgi tas formāts, līdz tagadējiem formātam. Cik izgāšanās mums ir tās, ka mēs tā čempionāti, ka mēs uzvaram lielās komandas? Cik mums ir tie čempionāti? Teiksim, paņemsim no... Pieņemsim 2012. Gada. Kaut vai. Nē, varam pat paņemt vairāk. Kaut vai no 10. Gada. Tad 9. Cik mums gada ir lielās uzvaras? Cik mums ir lielo top echelon komandu uzvaras, teiksim, no 2000? Amerikāņu skalps ir ņemts. Nu, vienreiz. Somi ir vinnāti. Vienreiz. Nu, cik mums ir? Ja tu uzvari lielos, tev jāzvara vienlīdzīgi. Ja tu nepaņem lielos un neizdari to otro posmas galvenu, ok, labi, nesauksim to par izgāšanos, bet teiksim, ok, tu neesi izdarījis to, ko tu neesi izmantojis savu iespēju. Bet ja tu esi uzvaris lielos, un tu esi pakāsts arī vienlīdzīgiem, tātad tu esi izgāzies tajā brīdī. Jo tu esi paņēmis maksimumu no tiem un neesi paņēmis savu. Tu, principā, biji labā formā, lai izdarītu vairāk. Principā, neesi no sevis izdarījis to, ko tu varēji tajā čempī. Nu, nav vienmēr tā izgāšanās, ja tu neesi izdarījis to, ko tu varēji. Tu neesi attaisnojis cerības, bet nu, izgāšanās ir tiešām pārāk. Bet tajā, tas principā tas arī ir. Tu neesi izdarījis maksimumu. Izgāšanās tu ir, ja tev ir... izdarījis maksimumu. Izgāšanās ir tad, ja tev ir labākā ja izlases turnīrā. Un tu 13. Neesi varējis kvalificēties ceturtajā finālā. Fine. Ok. Tu neesi to izdarījis. Bet tu izdarīji maksimumu. Bet ja tu uzvari lielo, tu nevar uzvarēt Ukrainu. Hands off. Sorry. Nu, hokejā tas tik vienkārši neizstrādā. Tu taču lieliski to zini. Tu man to var nestāstīt, bet nu. Bet tur ir viss par tavām spēju robežām. Bet, tu nekad nesalīdzinās amerikāņus ar Ukraiņu. Tev šitā nekad arī visticamāk. Bet, tāpēc, ka tas tā kā saka IQ robežas, bet nu, es tev nepārmetīšu. Šitā fiziskā distancēšanās tev padara par ļaunu. Sāc palikt ļauns. Tas to neietekmē. Labi, bet Krievijam 2000. Labi. Gadā gan bija izgāšanās. Un zini, kas vēl ir par Latviju? Kad, nu, pēc tam paskatoties tālāk, kas notiek turnīrā. No. Tātad tas mums bija pirmais ceturtdaļa fināls, jā. Mēs ar amerikāņiem nospēlējam nešķirti. 1-1. Zaudējam Šveicei. Vai ne, mēs zaudējam Šveicei taču tajā čempī. Paga, tu par 2000? Jā, es par 2000. Nu, Šveicei mēs zaudējam, nu. Jā, un tad bija pirmais ceturtdaļa fināls mums, kur mēs zaudējām Čehijai. Čehijai zaudējām, jā, 1-3. Un tā spēle, man liekas, Latvija par Čehiju, tur bija tā sakna Beļauska un Vasiļova problēmām, ne?
Jo Beļauskis tur, viņš nepabeidza spēli, tad, kad treneris uzskatīja, ka viņš var turpināt spēlēt. Mhm. Jā, bet tas jau tā nākotnes kontekstā. Bet par to, kad čempi, tas bija laiks, kad vēl izlases atgriežās ar vilcienu mājās. Un tas vilciens, un stācijā visi, jā. Katrā stācijā piestāja, un tev katrā stācijā ir pūlis. Un Rīgā, nu, principā ir uztaisīta kā parādes tiem liekaus ieguvējiem. Bet, izlases uzsēdina uz autobusu otrā stāvu un izvizina pa visu pilsētu. Tos video kadrus liekā, nu, tagad ir īpaši skaisti skatīties. Kam būtu jānotiek, kas ir jāizdara Latvijas hokeja izlasē, lai tā sagaidīšana būtu tāda, kā bija 2000. Gadā? Pusfināls. Medaļas? Pusfināls. Pusfināls, jā? Pusfināls. Es šaubos, vai pusfināli pieteik, man liekas, ka medaļas. Pusfināls pilnībā pietiks. Mm. Tu būs dabūjis pirmo reizi Latvijas hokeja vēsturē maksimālo PSK čempionātā. Tu būsi uzdāvinājis līdz tiem vēl divus brīnišķīgus vakars. Vai pēcpusdienas pasaules čempionātā. Gan pusfināla, gan bronzas spēle. Ja tu neierīsi abās spēlēs 0-9, tad tev būs arī sagaidīšana stacijā. Kam ir jānotiek, lai cilvēkiem būtu tāda sagaidīšana? Principā čempionātam jānotiek kaut kur Baltkrievijā, lai tu varētu atbraukt ar vilcienu droši. Tā ir vēl viena nians. Bet principā tāda sagaidīšana mierīga. Pusfināls mobs ir kandidāts teorijā, jā, tāds. Iespējams nākamgad. Iespējams ne. Nākamgad jau. Tu jau esi tā kā sirsniņā droši, jā. Ka mēs izlienam jārā no ceturtā fināla Latvijā, aizbraucam uz Mīnsku, pabeidzam turnīru tur un braucam ar vilciem mājās. Tev jau bija tas optimistiskā likme. Jā, patriotiskā, jā, sorry, patriotiskā, jā. Joprojām ir dzīves, starp citu. Jā, pie mūsu čomuņiem BCF. Labi, apaļojoties par šito spēli. Tu viņu skaties vēlreiz pēc tam? Nē. Varbūt pēc pāris gadiem es viņu noskatītos vēlreiz, lai salīdzinātu hokeju kā tādu, vai arī nu, kontekstā, ka es noskatītos visas Latvijas izlases spēles ar Krieviju un paskatītos to līkni, kā mainās hokejs, bet viņa nav pati garšīgākā spēle un pilnīgi noteikti. Jo manā gadu galvā, iepriekš iespējams tā spēle pat bija vēl garšīgāka Krievijai, vai divi gadu iepriekš, kad tur bija. Vai gadu pēc tam? Nē, pēc tam arī bija uzvara, jā, bet nebija 2003. Gadā. Tur 5-7 tā spēle? Nē, mēs uzvarējām 2003. Gadā, es domāju, 4. Mājā, starp citu, Krieviju, starp citu, un nē, gadu iepriekš bija... 5-7, man liekas. Jā, tā super rezultatīvā spēle viena bija. To varētu mēģināt atrast. Mēs tā bija 8. Gada spēle, bet ok. 2008. Gadā, Šveicē. 5-7? Jā. Jā? Jā. Hmm. Man liekas, ka... Ok, labi. Bet šī spēle... Tātad, nu, 2000. Gada Pēterburgu, viņa ir tā kā obligātā literatūra? Tā ir obligātā literatūra. Viņa ir jānoskatās? Jā. Bet mēs sapratīsim, ja tā tīri priekšu fan vairs neskatīsies pēc tam. Atcerēsies, pagremdēsies skaistās atmiņās, vai tie, kas ir tik jauni, ka to spēli nav redzējuši, nu, varat noskatīties pirmo reizi, lai zinātu, ka mēs, nu, negribās teikt piemānījām, bet mēs izmantojām iespēju, lai uzvarētu komandu, kas bija nokomplektēta no NHL spīdekļiem. Jo Krievi tiešām tajā gadā zaudēja visiem. Pa lielam. Vispār zaudēja visiem. Jup. Labi, par to mēs arī beidzam. Laikam jā. Laikam, ka jā, mums nekā baigi diži vairs klāt, tur nav ko piemetināt. Čempis beidzās ar spēli par Čehiju. Kurā, vienīgais gribēju paprasīt, kurā brīdī hokeja komentētājiem pazuda termins... Plūsma. Plūsma. Es godīgi neatceros, ka tā tas bija kādreiz. Tagad šodien klausoties bija ļoti interesanti pāris. Termi. Bet tas jau viss mainās, zin kā, tas pats stāsts par aizmuguri vai zonu. Kurā brīdī tik ievazāt aizmuguri, man vienkārši es nesapratu, kurā, bet es nu, joprojām uzskatu, ka zona ir zona, nevis aizmuguri. Jo zona tev ir līdzi. Manā galvā viens un tas pats. Man netraucēja saka tā vai tā. Man nu, aizmuguri tev būs arī tādā brīdī, ja tev uzbrucējs atrodas izteikt priekšā, tu no zilās līnijas viņam atdot piespēli. Zonā iekšā, piemēram. Nē, bet tādā es saprotu, ko komentētājs saka, ja viņš saka aizmuguri. Nē, bet terminu ziņā tas nav precīzi. Zona ir zona. Jo tos laukums ir sadalīts zonās. Who gives a shit? Palielam. Nē. Es būs atbaigi priecīgi. Es gan jau man nostīsiet. Bet skaņi nerakstās kādu laiciņu jau. Nice! Cik ilgu laiciņu? Nu, kāds 20 minūtes? April!
man viņš dabūja. Nekāļņi, šitajā laikā, ka tā jau grūti. Fui, tehniķi. Kāds bija sajūts? Nebija labi, tehniķi nebija labi, sadzīšos nebija labi. Bet, viņam man... gan sociālā distancēšanā šobrīd ļoti palīdz. ļoti palīdz. Nu, vienu vajadzēja. Ai, paldies, ka rāziņā jums klausītāji, skatītāji, ka pagremdējāties atmiņās kopā ar mums. Komentāros rakstiet, kādas jums sajūtas ir par to spēli un arī ieteikums, ko vēl pastīties. Mums ir viena ideja ar spēli. Tā, kas mūsu top 5 bija pirmajā vietā. Bet pamēģiniet vēl kāds atrast to video materiālu pirmo. Ja? Daudz var apsolīt. Jā, var pasērčot interneta dzīves. Kādreiz jau viņa bija pilnā formātā. Pilna kādam, formāt, ja kādam jā. Ir kaut kur aizsērsies, lūdzu metiet iekšā. Latvija Valgrievi bija pilna formātu. Jā, jo YouTube kādreiz viņa bija. Es atceros arī, ka bija. Tas nozīmē, ka es kopierētu uzlicu. Tas tāpēc, kā mūsu top 5 mēs izmantojam video materiālu, sagrazīsim vispār mums reiz. Bet kas mums žēl tie 5 eiro? Jauki jums šo laiku. Tiekamies 3.